Ik pa brīdim izskan vēstis par kāda liela uzņēmuma akciju sākotnējo piedāvājumu jeb IPO, kurā investoriem ir bijusi iespēja labi nopelnīt, vai tieši otrādi investori ir zaudējuši naudu. Kas tad īsti ir akciju sākotnējais piedāvājums? Un ja tev rodas iespēja tajā piedalīties, vai tā vajadzētu darīt? Par to šodien Indexo akadēmijā. Akciju sākotnējais piedāvājums ir process, caur kuru uzņēmums pirmo reizi savas akcijas padara pieejamas publikai biržā. Tas nozīmē, ka parasts ieguldītājs var beidzot piedalīties šī uzņēmuma akcionāru struktūrā un pelnīt kopā ar šo uzņēmumu. Tā kā uzņēmums sevi tirgū vēl nav pierādījis, tad bieži uzņēmums savas akcijas piedāvā par diezgan izdevīgu cenu, lai pievilinātu investorus. Tajā pašā laikā tieši šī paša iemesla dēļ šis process var būt riskants. Uzņēmums sevi nav pierādījis tirgū un faktiskā cena pēc akciju sākotnējā piedāvājuma var izrādīties ievērojami zemāka nekā tā, ko tu samaksāji kā investors. Tādēļ pirms piedalīties akciju sākotnējā piedāvājumā ir rūpīgi jāizvērtē gan pats uzņēmums un arī konkrētā cena, par kuru tev piedāvā ieguldīt. Izpētīt uzņēmumu, kurš līdz šim piederējis privātiem investoriem, nemaz nav tik viegli. Es iesaku pamēģināt trīs lietas. Pamēģini pats šī uzņēmuma produktus. Protams, ja uzņēmums ražo traktorus un tu traktorus nelieto, būs grūti, bet ja uzņēmums, piemēram, cep maizi un tu vari šo maizi pagaršot, tas tev vismaz dos kaut kādu priekšstatu par to, ko tu domā par šī uzņēmuma produkciju. Iepazīsties ar šī uzņēmuma reputāciju. Ko par šo uzņēmumu raksta nopietni mediji, avīzes, žurnāli. Iepazīsties ar uzņēmumu pārdošanas dokumentu, jeb tā saucamo prospektu. Prospektā būs aprakstīts, kas ir uzņēmums, kāda ir tā vēsture, ko tas dara, kas ir vadības komanda, kādi ir bijuši finanšu rezultāti, kādas ir finanšu projekcijas. Ja esi nolēmis, ka gribi kļūt par uzņēmumu akcionāru, atliek vien novērtēt cenu, par kuru tev piedāvā ieguldīt uzņēmumā. Šajā brīdī nepieredzējis ieguldītājs var apmulst, jo sastopas ar dažādiem nepazīstamiem terminiem, kā piemēram akciju nomināla vērtība, akciju emisijas uzcenojums, akciju cena. No visiem šiem terminiem pats svarīgākais ir saprast, cik tu maksāsi par vienu uzņēmuma akciju un cik akcijas uzņēmumam būs pēc tam, kad process noslēgsies. Piemēram, ja uzņēmums ir Toma Vistas un Toma Vistām ir 1 000 000 akciju un tu maksāsi 5 eiro par vienu akciju, tad uzņēmuma vērtība būs 5 000 000 eiro. Un tad uzdod sev jautājumu, vai 5 000 000 eiro ir laba cena par šo uzņēmumu vai slikta. Ja izrādās, ka maksājot 5 eiro par akciju, kopumā tu novērtē uzņēmumu kā ļoti dārgu, un tu nepiekrīti, ka uzņēmums ir vērts tik daudz, tad ieguldīt nevajadzētu. Savukārt, ja tev liekas, ka, piemēram, šie paši 5 000 000 eiro ir daudz par maz un patiesībā Toma Vistas ir vērtas 10 000 000 eiro, tad ar drošu sirdi ieguldi, jo tev ir iespēja labi nopelnīt. Tagad tu zini, kas ir akciju sākotnējais piedāvājums, kā izvērtēt uzņēmumu, kas veic šo piedāvājumu, un kā novērtēt cenu, par kuru tu vari iegādāties akcijas. Nākamreiz, kad tev būs iespēja piedalīties šādā piedāvājumā, tu zināsi, kā pieņemt pareizo lēmumu.